Everything is so big in Texas. Jo, viss ir liels Teksasā. But I know one thing you have here that's really big also. Bet vēl viena lieta, par kuru jums jāzina, kur ir liela. Mosquitoes. Tie ir odi. Yeah. Texas odi ir They lieli. They actually met us at the airport and helped us take our luggage off the plane. viņi ar viņiem satikās lidostā un palīdzēja izkraut kravu, ja, tas mantas, viņi tik lieli viņiem ir odi. Well, we are so thankful for our supporters back home. Mēs esam ļoti pateicīgi par atbalstītājiem, kuri palika mājās. It takes us about 4 to 5 months to plan a trip. Mums ir vajadzīgi 4 līdz 5 mēneši, lai ieplānotu visu ceļojumu. So we actually start thinking on this trip what we're going to do the next time we come to Latvia. Mēs jau tagad šī ceļojuma laikā domājam par nākamā gada ceļojumu jau. So we write all of our material. Mēs uzrakstam visu savu materiālu. And then we send out letters to people that we know and ask for them to support us financially. Un tad mēs rakstam vēstules cilvēkiem, kur var mūs finansiāli atbalstīt. And so our supporters are people that we can't do without. We wouldn't be here without them. Un tie atbalstītāji ir cilvēki, bez kuriem mēs nevarētu būt šeit. So we are here today and tomorrow to teach you a very timely message that we feel like God has brought to you. Un gan šodien, gan rīt mēs jums mācīsim mācību, kur mēs esam sapratuši, ka tā mums ir jāmāc. So we are going to speak about Mēs runāsim par just about midnight. Kad tuvojas pusnakts. You know, last year we taught on Esther. Pagājušajā gadā mēs runājām un mācījām par Esteri. And the theme was you were born for such a time as this. Un tas nosaukums bija tāds, tu esi dzimis šim laikam. So what time is it? Kāds laiks ir šis laiks? It's just about midnight. Ir pusnakts. And so we're going to be going into the book of Matthew chapter 25. Tad mēs vairāk strādāsim ar Mateja evaņģēlija 25. Nodaļu. And we're going to shed a little bit of light on a scripture that you've probably read many times. Un mēs nedaudz vairāk gaismas gribam uzspīdināt uz šo vārdu, kur jau noteikti esat lasījuši daudz reizes. And so this morning we just want to ask the presence of the Holy Spirit to fill us. Un tāpēc mēs šajā rītā lūdzam, lai Svētāk ir klātbūtni piepildu mūs. To bring his presence. Lai ir viņa klātbūtni šeit. To speak through us. Un lai viņš var runāt caur mums. And give us God's thoughts. Un lai mums ir dievišķās domas. Because we don't want to just come with our words and our thoughts. We want to come with God's thoughts. Mēs negribam runāt tikai par savām domām un savām lietām, bet mēs gribam Dieva domas atnest šeit. Quick, wake up. Ātri, sataisies. Get up. Izkāp no gultas. Gather your things. Savāc savas lietas. It's just about midnight. Tuvojas pusnakts. We've heard the call. Mēs esam dzirdējuši aicinājumu. It comes from the bridegroom. Un tas nāk, šis aicinājums nāk no līgavaiņa. He's coming. Viņš Get nāk, up. Viņš nāk, mosties. Grab your lanterns. Pacel savas lampas. Make haste. There's no time to waste. Tev ir jāsteidzas, nav atlicis laiku, kur tu varētu izmantot lieki. He's coming, our bridegroom is coming. Viņš nāk, viņš mūsu līgavainis. Go out with your lamps. Izej viņam pretī ar savām lampām. Your redemption is drawing near. Jo tava pestīšana nāk arvien tuvāk. Now I brought something to show you. Es kaut ko jums atvedu līdz, lai parādītu. Because I've got my lamp with me. Jo man līdz ir mana lampa. Just a second. Pagaidiet kādu mirklīti. Redz, ka ir. This is my little short lamp. Tā ir maziņā īsā lampiņa. For a little short woman. Priekš maziņas sievietītes, ja viņa pat ir maziņa. Maybe your lamp is taller. Varbūt jūsu lampas ir garas. You know, it's been said that God didn't need to spend as much time making us perfect as he did the tall. Ar īsiem cilvēkiem ir vieglāk, Dievam ātrāk viņus izdodas pārveidot perfektāks. Ar gariem ir grūtāk. Church, will we be ready? Draudze, vai tu būsi gatava? The hour is near. Jo tā stunda tuvojas. Will we be like the virgins that Jesus talked about in Matthew 25? Vai mēs būsim kā tās jaunāms, par kurām Jēzus runā 25. Nodaļā Mateja evaņģēlijā? There were 10 virgins, 5 were wise, 5 were foolish. Bija 10 jaunāms, 5 bija gudras, 5 bija dumjas. At that time, let's read verse 1. Un tajā laikā, ja mēs lasām pirmo
At that time the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Tajā laikā debesu valstī būs līdzīga 10 jaunavām, kas ņēma savus lukturus un izgāja līgavainim pretim. Now back then the Jews did not say the name of God. Tajos laikos ebreji neminēja Dievu vārdu. What they meant was the kingdom of God. Bet ko tad nozīmē debesu valstība? Tad viņi teica debesu valstība, nevis Dieva valstība. Out of respect they didn't say the word God. Izrādot cieņu, viņi nepieminēja vai neizrunāja Dievu vārdu. And also the kingdom of heaven points to the heavenly nature of Jesus. Debesu valstība, šis vārds nozīmē, ka tā ir Jēzus daba. So let's go on. Five of them were foolish and five were wise. Piecas no tām tātad bija ģeķīgas un piecas bija gudras. The foolish ones took their lamps but did not take any oil with them. Jo ģeķīgās ņēma savus lukturus, bet eļas tās nepaņēma sev līdzi. The wise ones, however, took oil in their jars. Bet gudrās paņēma sev līdzi ar lukturiem arī eļļu savos traukos. Along with their lamps. Tad līdz savam lukturiem. The bridegroom was a long time coming. Kad līgavains kavējās nākt. And they all became drowsy and fell asleep. Tad viņas visas iesnaudās un gulēja. But just about midnight the cry rang out. Bet nakts vidū balss atskanēja. Here he comes, atskanēja. Here he comes, let's go meet him. Redzi, līgavainis nāk, izeit viņam pretim. Then all of the virgins woke up and they trimmed their lamps. Tad visi jaunās cēlās un sakārtoja savas lukturus. The foolish one said to the wise, give us some of your oil. Bet ģeķīgā sacīja gudrajām, dodiet mums no savas eļas, jo mūsu lukturi izdzies. We don't have much oil and our lamps are going out. Mums nav pietiekam daudz šīs eļas un mūsu lukturi izdziest. But the wise virgin said no. Bet gudrās atbildēja nē. There won't be enough for both us and you. Lai nepietrūktu mums un jums. You can go and buy some for yourselves. Bet noiet labāk pie pārdevējiem un pērciet sev. So you see the virgins had their lamps and their wicks were all fine. Jūs redzat, ka eļas visām jaunavām bija lukturi un visām bija tie degļi. But it wasn't about the lamps, it was about the extra oil. Bet netrūk jau lampas un lukturi, bet trūka papildus eļļa. Our extra oil is for us to be watchful. Tā papildus prepared. Eļļa, mums ir jābūt gataviem, mums ir jābūt uzmanīgiem. Jesus is urging us to have this extra oil. Dievs mūs uzmundrina vai mudina, ka mums ir jābūt šai papildus eļļai. So, while they were on their way to buy the oil, the bridegroom, he arrived. Un kamēr tās ģeķīgās gāja pirkt eļļu, līgavainis ieradās. And the virgins who were ready went out to meet him. Un tās jaunās, kuras bija gatavas, izgāja viņu satikt. And they shut the door. Un durvis tika aizvērts. They went to the wedding banquet hall and they shut the door. Viņi iegāja, lai svinētu kāzas banketā un aiztaisīja durvis. Later the other ones came after purchasing some oil somewhere. Vēlāk nāca tās pārējās, kas bija jau dabūjuši šo papildu ceļu. And they knocked on the door, let us in. Un klauvēja pie durvīm un teica, laidiet mūs iekšā. But the bridegroom replied, I do not know you. Bet līgavainis teica, es jūs nepazīstu. Therefore keep watch because you do not know the day or the hour. Tāpēc esiet uzmanīgi, jo jūs nezināt ne dienu, ne stundu. So what does it mean for us to have oil in our lamps? Ko tas nozīmē? How do we get ready for the call? Turēt? How do we get ready for the bridegroom's call? Kā lai mēs sagatavojamies šim līgavaiņa aicinājumam? Matthew 25 is one of the strongest messages that Jesus ever preached. Mateja 25. Nodaļa ir viena no stiprākajām tām vēstīm, kur Jēzus jebkad ir sludinājis. And he told it in a parable. Un tā ir arī, viņš to runāja līdzībā. You see, the virgins were all waiting for the wedding procession to take place. Tad visas viņas gaidīja, kad notiks šī procesija, šī kāzas. And the nighttime procession, they would have needed lamps because you know they didn't have any street lights or lights on their cell phones. Un kāpēc vispār vajadzēja tādas gaismas, jo tajos laikos uz ielām nebija ne apgaismojuma, ne arī tādas telefonas, ar kuriem var gaismu. And it says in Matthew 24:44, therefore you also be ready for the Son of Man is coming at an hour that you do not know. Ja mēs paskatāmies arī vienu nodaļu atpakaļ, Mateja 24:44, tur teica, tāpēc esiet gatavi, ka tas kungs tā
cilvēka dēls nāks tajā stundā, kad neviens viņu negaida. Verse 45. Who then is the faithful and wise servant? Un 45. Pantā teic, tas, kas ir uzticams un gudrs kalps. Whom his master has made ruler over his household. Viņš būs uzticīgs arī pār viņa saimniecību. You see this good servant? He's described as wise and faithful. Tad redzat, ka tas kalps ir apzīmēts kā uzticīgs un gudrs. And the parable of the 10 virgins explains the wise the need for wisdom. Un šī 25. Nodaļas līdzība paskaidro, kāpēc ir vajadzīga šī gudrība. The word wise here means prudent. Šeit vārdiņš gudrs ir tā kā apdomīgs. Now, possessing oil illustrates the concept of being prepared. Tātad, tas, ka tev ir eļļa, nozīmē, ka tu esi gatavs. The lack of oil represents being unprepared for Christ's return. Ja tev trūkst eļļas, tas nozīmē, ka tu neesi gatavs Jēzus Kristus atnākšanai. The unwise virgins were not ready when the bridegroom came. Tās dumjās vai negudrās jaunavs nebija gatavs Jēzus atnākšanai. Revelations 19:7 said, "Let us be glad and rejoice." Atklāsmes grāmata 19. Nodaļa 7 saka, priecāsimies. And give him glory. Un dosim viņam slavu. For the marriage of the lamb has come. Jo Jērs ir atnācis uz laulībām. But when the bridegroom comes, will he say the door is shut? Bet tad, kad līgavens atnāks, tad durs būs aizvērts. If that happens, does it mean that we won't have eternal salvation? Vai tas nozīmēs to, ka mums vairs nebūs mūžīgās glābšanas? No, we will have eternal salvation. Ne, mūžīgā glābšana mums būs. But we will suffer shame. Bet mums būs jāpiedzīvo kauns. I want the Lord to say, es gribu, lai tas kungs saka, be wise, be ready. Esi gudra, esi drosmīga. And you are a faithful and wise servant. Don't you want to hear that from the Lord? Vai tu negribētu, ka kungs teiktu tev uzticīgais kalps? So are we prepared for this current hour in which we live? Vai mēs esam gatavi tam stundai, kurā mēs dzīvojam? It seems like the Lord has saved the best for last. Liekas, ka tas kungs vislabāko ir paglabājis pēdējiem. Is it possible that we are living in the last days? Vai tas ir iespējams, ka mēs dzīvojam pēdējās dienās? Jesus was always saying, be watchful. Be alert, look up. Jēzus vienmēr ir teicis, esiet nomodā, neguliet. Pay attention. Pievērsiet uzmanību. You do not know when the time will come. Ja jūs nezināt, kad pienāks tā stunda. But is that the question that we should be asking? Is are we living in the last days? Bet vai tas ir jautājums, kur mums būtu jāuzdod, vai mēs dzīvojam pēdējās dienās? Shouldn't we be asking, are we prepared for the last days? Vai tomēr mums nebūtu jājautā, vai mēs esam gatavi pēdējām dienām? Whether these are the last days or not? Vai tās ir pēdējās dienas vai nav, mums ir jābūt gataviem. It seems that Jesus would have us to be prepared for his return. Tad Dievs, Jēzus grib, lai mēs būtu sagatavoti viņa atnākšanai. Now there are three things that are the purpose of this conference for today and tomorrow. Un mūsu konference ir trīs tādi mērķi. It's to inspire the faith in the promises of God. Iedrošināt mūs ticēt Dieva apsolījumiem. It's to inspire us to be faithful. Iedrošināt mums būt uzticīgiem. The second thing is the hope for the increase of God's divine activity. Otra lieta, lai mums rastos cerība, kad vairojas Dieva darbība mūsos. And the third thing is for the love of his glorious son. Un lai pieaug mīlestību uz viņa slavu stērpto dēlu. So let's talk about specifics here. Mēs runāsim par tādām specifiskām lietām. How can we cooperate with God in the unfolding of his plans for these last days? Kā mēs varam sadarboties ar Dievu, lai tā kā atklātu viņu plānus? Are there things that we can do to actually allow us to participate with him? Vai tiešām mums ir iespēja darboties kopā ar Dievu? Can you imagine participating with the agenda of the Almighty God for the last days to see Jesus return? Kopā ar Dievu, viņa plānojumā, viņa tajā darba kārtībā, tu strādā kopā ar viņu. Tas nav brīnišķīgi. We play a part in hastening the coming of the day of the Lord. Mums ir daļa, lai pasteidzinātu Kristus atnākšanu. So how can we align ourselves with God's agenda? Kā mēs varam savienot sevi ar Dieva plānojumu? Number one, we can give ourselves
to the unfolding of his plans. Mēs varam sevi atdot, lai varētu piepildīt, lai mēs varētu iekļauties viņa plānos. For worldwide awakening and revival. Lai notiktu viss pasaules atmoda un pamošanās. And how can we do this? Kā to mēs varam izdarīt? We must become a house of prayer. Mums ir jākļūst par lūkšanas for all nations. Visām tautām. Number two, we can pursue increasing intimacy with Jesus. Otrais, mēs varam dzīties pēc tā, lai mūsu tuvība ar Jēzu būtu lielāka. Only the longing that we have in our heart and the desire that we have in our heart will bring him to come. Viņa atnākšana pasteidzinās tas, ka mēs savās sirdīs augstām un slāpstam pēc viņa. And we can begin to hunger and thirst for that pure spotless bride. Un mēs varam pēc viņa augt un slāpt, kā viņa nevainīgā līgava. The bride must make herself ready. Un mums kā līgavai ir jāsagatavojas. Who is the bride? Kas ir līgava? We are the bride. Mēs tā esam. Jesus is the bridegroom. Jēzus ir līgavainis. And there's going to be a beautiful, beautiful wedding. Un būs brīnišķīgas, brīnišķīgas kāzas. Have you ever wanted something or someone so bad that that's all you thought of? Vai tu kādreiz esi gribējis kaut ko tik ļoti, ka par ko citu tu nevar domāt, tikai par to vienu? Now, 37 years ago I met this man that I married. 37 gadus atpakaļ es satiku to vīrieti, ar kuru es esmu precējusies. And I was so infatuated with him that all I could do was think about him all the time. Un es biju tik pārņemta, ka vienīgā lieta, ko es varēju darīt, es varēju tikai visu laiku domāt par viņu. We can see that this is an example of the bridegroom coming when we look at our marriages. Mēs varam salīdzināt šo ilgošanos pēc līgavaņa atnākšanas, pēc Jēzus atnākšanas, tā kā mēs ilgojamies pēc savu tuvākā, savu laulībā. So we need to hunger and thirst for the bridegroom to come. Mums ir jābūt izsaukušiem un izslāpušiem, lai līgavaiņš varētu atnākt. Now, number four. Ceturtā lieta. We can open ourselves to the spirit of unity. Mēs varam atvērt sevi vienotības garam. Which will make the body of Christ one. Kurš padarīs Kristus miesu par vienu. We are to become the answer to Jesus's prayer for unity. Mums ir jābūt atbildošai Jēzus lūkšanai, ka viņš lūdz, lai mēs būtu vienoti. Father, make them one. Viņš lūdz Jēzu, dari viņus par vienu. So let's talk a little bit about the bridegroom. Tāpēc nedaudz parunāsim tagad par līgavaini. When we think of the bridegroom, we should think of someone that's so totally in love with us. Mums, kad mēs domājam par līgavaini, tad mums jādomā par vienu, kas ir ļoti, ļoti iemīlējies mūsos. That feels this amazing amount of pleasure for us. Ka viņam ir tik milzīgs prieks un sajūsma par mums. So when we consider God, the bridegroom, we must think about how he feels towards us. Kad mēs iedomājamies Dievu kā līgavaini, tad mums jāsaprot, kā viņš jūtas pret mums. His desire is for us. Viņa vēlmes ir pēc mums. Think about this revelation. God is filled with pleasure for us. Ja padomā par šo atklāsmi, ka Dievs priecājas, viņam ir patīkami mūs redzēt. And he has intense desire for us, for human beings. Un viņam ir tik liela vēlme, vilkme pēc mums. I don't know why he loves us so much, but he does. Es patiešām nezinu, kāpēc viņš mūs tik ļoti mīl, bet viņš to dara. He woos us. He woos us. Viņš woos. He draws us. Viņš he draws mūs, us. Viņš mūs through spiritual pleasure. Ar savu garīgo prieku. The Apostle Patik. Paul said, for I am jealous for you with godly jealousy. Un vēstulē Pāvils raksta, ka es esmu greizsirdīgs pēc jums ar for, Dieva greizsirdību. For I have betrothed you to one husband that I may present you as a chaste virgin to Christ. Jo es gribu jūs pievest kā tīru šķīstu jaunumu tam vienam vienīgajam līgavainim. That's 2 Corinthians 11:2. To jūs varat lasīt 2. Korintiešu no vēstulē 11. Nodaļā 2. Pantā. So just how much is this desire and delight towards us who love him? Viņš tik ļoti mūs tātad sajūsminās par mums. He is a God that we feel he likes us, he enjoys us. Viņš ir Dievs, viņam mēs patīkam, un viņam ir prieks par mums, viņš grib mūs, viņš mums seko, and he's delighted. Un viņam ir apmierinājums par and mums, we respond sajūsim. To him. Un mums ir jāatbild viņam. We respond to him as a bride. Kā līgavai mums ir jāatbild viņam. And we feel the burning desire of his heart. Mums ir jājūtas tā deksme, kas ir viņa sirdī pēc mums. Our response is
to abandon our hearts to God. Mūsu atbilde ir tas, ka mēs pakļaujam savu sirds Dievam. When we see him as our bridegroom, ja mēs redzam viņu kā savu līgavaini, our need to feel this enjoyment by God is met. Mums ir jāsajūt šī pati sajūta, ko Dievs Now God not only enjoys us, he's not only going to enjoy us when we go to heaven, but he enjoys us right now on earth. Tev jāsaprot to, ka viņš par mums priecāsies ne tikai debesīs, bet šeit uz zemes viņš jau priecājas. So think about this. Paldies par to. God took upon himself the form of a man because he wanted us to be his marriage partner forever. Dievs pat paņēma šo cilvēciskās miesas formu, kad nāca šeit uz zemes, and, lai mēs varētu salīdzināt, kādas ir miesā līgavainas. And he desires you more than you can imagine. Un tu pat nevar iedomāties, cik ļoti, ļoti viņš tevi vēlas. God doesn't just look at our weakness, he looks at our heart. Dievs neskatās uz mūsu vājībām, viņš skatās uz mūsu sirdi. So we shouldn't run away from him or turn from him because of our flesh, our sinful flesh. Mums nav jāmūk no viņa, mums nav jāslēpjas no viņa, tāpēc, ka mēs esam tādā grēcīgā miesā. Instead, we should run to him. Mums tā vietā ir jāskrien pie viņa. Because we know how much love he has for us. Jo mums jāzina, ka viņam ir ļoti, ļoti bagātīga mīlestība pret mums. So desire is Galvenais vārds šeit ir vēlme. Beauty is another word when we refer to the bridegroom. Skaistums ir vēl viens vārds, ar kur mēs varam aprakstīt savu līgavaini. The beauty realm of God is opened to us by the Spirit of God. Tāpēc, ka Dievs ir atvērts ar savu garu mums viņa debišķīgo skaistumu. As we near, mēs to varam piedzīvot. As we near the return of Christ. Ja mēs tuvojamies Kristus atnākšanai. We will be fascinated by the unveiling of his beauty. Mēs būsim tā kā pārsteigti, to, ko mēs negaidām, mēs ieraudzīsim, kad mēs ieraudzīsim viņa skaistumu. And God imparts his beauty through redemption. Un Dievs parāda vai atklāja mums šo skaistumu caur atbrīvošanu. We should be fascinated by his beauty. Tad, kad mēs viņu ieraudzīsim, mēs būsim fascinēti, pārsteigti. So, desire and beauty. Tātad mums ir jābūt šai vēlmei, tieksmei, skaistumam. Is great plans. Un jābūt lieliem plāniem. What are his plans for us? Kādi ir viņa plāni priekš mums? He has called you and me to share some of his glorious inheritance. Viņš ir aicinājis tevi un mani, lai mēs varētu dalīties viņa mantojumu skaistumā, that bagātībā. He received from the Father. Šo bagātību viņš ir saņēmis no tēva. He has called us to intimacy and power. Viņš ir aicinājis mūs savā tuvībā un spēkā. Far beyond that of the angels. Vairāk kā jebkurš eņģels to var iegūt. His lips describe what we will inherit. Viņa lūpas ir aprakstījušas to, ko mēs iegūsim, mantosim. If the president of Latvia were to get in touch with you and tell you come and be with me on my next televised television. Ja pie tevis atnāktu vai uzaicinātu tev valsts prezidents, nāc ar mani kopā uz televīzijas tur kaut kad. And raidīju. Sit right next to me. Sēdi man blakus. Would we be excited? Vai tu nebūtu tak pārsteigts? Well, priecīgs, the maker laimīgs? Of all creation, the maker of the world is saying, your inheritance is to sit on the throne next to me. Bet tas, kas ir radījis zemi un debesis visu, viņš saka, nāc sēd man blakus tronī. Isn't that a beautiful thought? Vai tā nav brīnišķīga doma? So we see his great desire, we see his great beauty, mēs and we see his vēlmi. Plans. Mēs redzam viņa skaistumu, mēs redzam viņa plānus. So, let's talk about oil now. What is it? What is the meaning of oil in our lamps? Un tagad parunāsim, ko tad šī eļļa konkrēti nozīmē, ka to mēs turam savos lukturos. Most scholars, biblical scholars, interpret the oil as the Holy Spirit. Daudzi Bībeles pētnieki un zinātnieki, viņi eļļu apzīmē kā Svēto Garu. Often in the Old Testament, the oil symbolizes the Holy Spirit and his anointing power. Vecajā derībā šī eļļa apzīmēja svaidījumu un Svētā Gara klātbūtni. Do we have the Holy Spirit? Vai mums ir Svētais Gars? Do we have oil to put in our lamps? Vai mums ir eļļa, ko liet mums lampās? We must develop
a relationship with the Holy Spirit. Mums ir jātīst šīs attiecības ar Svēto Garu. It says that the day of Pentecost was the day that the third strand of the human family was formed. Šī vasaras svētku diena bija. The first strand was the Gentiles. Kurā varēja atgriezties, tā bija pirmie, kas varēja atgriezties, bija pagāni. The second strand was when God called Abraham and sent him forth. Otrā tāda lieta bija, kad Dievs aicināja Ābrahāmu un izsūtīja viņu. And the third strand was the forming of the Jews. Un trešā what is strand? Like a cord, something that connects you. Yeah. Like a braid, like rope. Tā kā, tā kā sasiets lietas, kad bija ar Svēto Garu. And the third was the Christians. Bija kristiešiem. And that was when the Lord sent the Holy Spirit. Un tas bija tas mirklis, kad Dievs sūtīja savu Svēto Garu. Because he wanted believers. Jo viņš gribēja ticīgos. To accept the Holy Spirit and his anointing. Lai tie saņemtu Svēto Garu un viņa svaidījumu. So we are not going to have oil for our lamps if we don't have a relationship with the Holy Spirit. Un mums nebūs eļļa mūsu traukos, ja mums nebūs attiecības ar Svēto Garu. Now this anointing that the Holy Spirit gives us is one, it's holy. Un šo svaidījumu dod tas, kas ir svēts. Two, it's for consecration. Tas ir, lai tu spētu nodoties Dievam. And three, the anointing oil confines us or keeps us in the sanctuary. Un šī eļļa mūs notur arī svētākajā vietā. When we get up in the morning, we must consider this body is a holy place. My body is a holy place. Tad, kad tu piecelies, tev vajag teikt uz savu miesu, ka šī miesa ir svēta. So we must use our bodies for holy things. Tad mūsu miesa ir domāta svētām lietām. Righteous things. Taisnām lietām. To have the Holy Spirit living in you is to be holy, sacred, but very powerful. Un svētais gars, kas tevī dzīvo, viņš ir svēts, viņš ir noslēpumains un viņš ir spēcīgs. We cannot expect the Holy Spirit to fill us if we're walking in carnality. Mēs nevaram gaidīt, ka svētais gars mūs lietos, ja mēs staigājam pēc miesas prāta. So don't forget the Holy Spirit's first name, it's holy. Atcerieties, ka svētā gara pirmais vārds ir svēts. The oil is sacred. Tātad eļļa ir svētums. So the oil is sacred, it's holy, precious svēta, and sacred. Tā ir nozīmīga. And we can't fake the anointing, we shouldn't try to fake the anointing. Mēs nevaram viltot, un mums pat nevajag to censties darīt viltot šo svaidījumu. We need to long for the real thing. Mums ir jāvēlās saņemt īstas lietas. There used to be commercials about Coca-Cola and it said it was the real thing. Bija kādreiz tāda reklāma par Coca-Cola, kur teica, tā ir īsta lieta. Holy Spirit is the real thing. Svētais gars ir īsta lieta. Now also the Holy Spirit is for consecration. Un svētais gars ir domāts, lai tevi tā kā nodotu svētumam. Do you remember reading in Leviticus when Moses would slaughter these animals and put the slaughtered carcasses on the altar? Vai jūs neesat lasījuši Bībelē, kad Mozes un tie priesteri viņu nokāva jēru un tad lika viņu uz altāru to jēru ķermeni? It says that he took some of the blood and he put it on the lobe of Aaron's right ear. Un tur teiks, ka viņš ņēma nedaudz asins no šī jēra un lika uz priesteru auss ļipiņas labās. And on the thumb of his right hand. Un labās rokas īkšķa. And on the big toe of his right foot. Un uz kājas īkšķa, labai kājai. As God's priest, the blood is put on the ear. Tātad liek priesterim šo asins uz ausi. That we might hear him. Lai mēs varētu dzirdēt viņu. And that we have ears to hear so that we receive this quickening to hear his voice. Lai mēs varētu ātri sadzirdēt viņa balsi. The blood on the thumb is the works of our hands so that the workings of Christ and not our own. Un uz rokas liek tāpēc, lai mēs strādātu Kristus darbus, nevis savus darbus. So where does this blood come from? Tad no kurienes šīs asins nāk? It came from Jesus. Tās ir Jēzus asins. And the thumb is considered energy. Un īkšķis ir kā enerģija. Now, the third thing that that Moses, when he put the blood on
the big toe was that we might walk in a way that is pure and holy. Un uz kājas īkšķi, labās kājas īkšķi, asins tika likts, lai mēs staigātu viņa ceļos, kas ir taisni un šķīsti. So we have blood on our ear. Tad mums asins ir uz ausīm. Blood on our thumb. Uz īkšķa. Blood on our toe. Uz mūsu kājas īkšķi. And this blood is Jesus' blood. Un tās ir Jēzus asins. And so this blood is asins. Consecrated. We are now consecrated if we have this blood on us. Tad tas ir nodots, ir svēts, atdalīts, arī ja šīs asins ir uz mums, mēs now, esam atdalīti. The third thing is that it confines us to the sanctuary. Trešais, tas savieno mūs ar svēto vietu. In the Old Testament, Moses and Aaron went into the tent of meeting. Vecajos laikos, vecajā derībā, Ārons un Mozes viņi gāja telti. And it says when they came out, fire came down. Un kad viņi izgāja ārā, tur teica, nāca uguns par to vietu. And then the Lord appeared to all the people. Un tas kungs parādījās visai tautai. God is showing us here a very deep work. Dievs rāda šeit ļoti tādu dziļu darbu. The fire fell and it consumed the sacrifices. Šis uguns krita un apēda visu šo upuri, kas bija uz altāra. We must do the same. Mums jādara tas pats. We must expose the inner parts of our being to the fire on God's altar. Mums tā kā savu iekšieni ir jānoliek uz Dieva altāru, viņa ugunī. And then the fire will begin to consume our lives. Un tad šis uguns sāks attīrīt mūsu dzīvi. But in the New Testament, we become the sanctuary, don't we? Un jaunajā derībā mēs kļūstam kā paši kā svētā vieta, vai ne? And if we are to walk in the anointing of God's Spirit, we can't do our own thing. Un ja mēs esam aicināti staigāt svētā gara svaidījumā, mēs nevaram darīt tikai savu prātu. We can't build a ministry for ourselves or make a name for ourselves. Mēs nevaram taisīt savu vārdu, savu kalpošanu. Now, under God's anointing, we are not free just to come and go as we please. Zem Dieva svaidījuma mēs neesam tā, ka kur mēs gribam tur ejam, kur mēs gribam tur nākam. We are to remain in God's sanctuary on duty at all times. Mums ir jāpaliek Dieva svētnīcā visu laiku un savā pienākumā. God wants to make us holy vessels. Dievs grib, lai mēs būtu kā svēti trauki. Of his sacred anointing oil. Kurā iekšā ir viņa svētā svaidījuma eļļa. So walk by what honors God. Staigā tā, lai tas nest godu Dievam. Do things by God's pattern. Dari lietas pēc Dieva parauga. Not ours. Ne pēc mūsu parauga. He is calling us to become oaks of righteousness. Viņš ir aicinājis, lai mēs būtu taisnības koki. He takes away our despair. Viņš paņem nost mūsu vilšanos. And he gives us oil of gladness. Un viņš iedod prieka eļļu. The Lord today is wanting to anoint us with fresh oil. Un šodien tas kungs grib mūs svaidīt ar jaunu, svaigu eļļu. The Spirit dwells in you. Gars dzīvo tevī. This is not just a theological doctrine. Šī nav tikai teoloģiska doktrīna vai mācība. But it's a spiritual reality. Tā ir garīga realitāte. He wants the Spirit to flow through your lives. Viņš grib, lai svētais gars vai viņa gars var plūst caur tavu dzīvi. He wants the rivers of living water to flow in great force from your inner being. Lai tavs dzīvības upes plūstu caur tavu iekšieni un nāktu uz ārā. He wants to give you springs of living water. Viņš grib tev iedot dzīvā ūdens avotus. He wants to water the dry places in your heart. Un mitrināt tās vietas, kuras ir sausas tevī. And make rivers to flow in those desert areas. Un tad ūdens plūdīšajās, tuksnešainās vietās. So that you can drink from that water of life. Lai tu no šī dzīvības ūdens varētu dzert un dzert. So one, we must be prepared. Un mums pirmais ir jābūt gataviem. We must inspire our faith. Mums ir jāiedvesmo savu ticību. We must have hope for God to move in our lives. Mums ir jācerē uz Dievu, ka Dievs darbosies mūsu dzīvē. We must pray. Mums ir jālūdz. We must pursue intimacy with Jesus. Mums ir jādzinās pēc tuvības ar we Jēzu. We must love God for who he is and increase the love of God in our life. Un mums jāmīl Dievs par to, kāds viņš ir un lai viņš var vairoties mūsu we dzīvē. We can hasten the day of the Lord. Jo mēs varam pasteidzināt Kristus atnākšanas dienu. Ar savām lūkšanām. By hungering and thirsting after him. Ar to, ka esam izslāpuši un izsaukuši pēc viņa. By opening ourselves up to the unity of the faith. Ka esam atvērti vienotībai viņa ticībā. And embrace the power of God through the Holy Spirit. Un sagrābt Dieva garu
Do we Dievs have the Holy Spirit? Are we filled with the Holy Spirit? Vai tu tici tam, ka mēs esam ar šo garu piepildīti? If not, pray for it. Ja nē, tad lūdz pēc tā. Pray the Lord fill you with the Holy Spirit. Lūdz, that's where the power comes from. Tev, jo tas ir spēks, kas God nāk. Wants to anoint us. Un Dievs grib mūs svaidīt. And he wants to fill our lamps. Un viņš grib, lai mūsu lukturu, mūsu lampas ir piepildīts. Un lai mums būtu vēl papildus eļļa traukā. Are we ready to wake up? Vai esat gatavi celties, mosties, stand up? Piecelties? Are our lamps ready to go out and meet the bridegroom? Vai tavu lukturu ir gatavi, lai satikt līgavainu? We are a chosen generation. Mēs esam izredzēta tauta. And if we're not going to answer the call, he'll choose another generation. Ja mēs neatsauksimies viņa aicinājumu, viņš paņems citu tautu un izvēlēsies. But we will suffer shame. Bet mēs cietīsim kaunu. We need to prepare the generations younger than us. Mums ir jāsagatavo tās paudzes, kas ir jaunākas par mums. I want him to say to me. Es teiktu viņu, lai viņš saka man. Well done, good and faithful servant. Labais uzticamais kalp. Not why did you delay my coming? Nevis kāpēc tu kavēji man atnākšanu. Do you see the difference? Jūs redzat atšķirību. So you must decide for yourself. You make the choice. Jums ir jāizlēm, jūs izdarat lēmumu. It's just about midnight. Bet tuvojas pusnakts. The call is coming. Un sauciens tuvojas. Make yourselves ready. Esiet sagatavoti. Let's pray. Un lūksim. Father God, make us to be a place of light. Kungs, dari mūs par gaismas vietu. Shining out in this dark world that we live in. Spīd kā gaisma šajā tumšajā pasaulē, kurā mēs dzīvojam. As we go, we must take this light into the world. Tad, kad mēs ejam, lai mēs nesam šo gaismu Help pasaulē. Us, God, to fill our lamps with oil. Palīdzi, Dievs, piepildīt mūsu lukturus ar eļļu. Help that living water to flow in the desert places of our heart. Palīdzi, Kungs, lai šis dzīvais ūdens plūst tuksnešainās vietās you love mūsu sirdī. Us with so much pleasure. Tu mūs mīli ar tik lielu prieku. Thank you God that you don't define us by our struggles and our weakness. Un Dievs, paldies, ka tu mūs nenovērtē tikai pēc mūsu cīņām un mūsu vājībām. But you look at our heart and you love us so much. Bet tu skaties uz mūsu sirdi un tu mūs mīli tik ļoti. We want to be that lover of God. Mēs gribam, lai mēs esam Dieva mīlēti. We want to hear the call and be ready. Mēs gribam sadzirdēt šo saucienu un būt gatavi. When the call comes out. Tad, kad atskanēs šis sauciens. When it's just about midnight. Kad tuvojas pusnakts. Okay, I think we're going to have a little break now. Tad šobrīd mēs nedaudz pārtraukumu paņemsim. Yeah. Just coffee. Just 10 minutes. 10 minūtes atcerēmies, jā, un tad atgriežamies atpakaļ. That was the introduction. Un tas bija tikai ievads.